Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Jānis 10. Nodaļā. Kristus sacīja, es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Algotais gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam pamet avis un bēg. Un vilks tā sakampi un izklīdin, jo algādzim avis nerūp. Es esmu labais gans, un es pazīstu savas avis, un avis pazīst mani. Tāpat kā tēvs mani pazīst, un es pazīstu tēvu, un savu dzīvību atdodu par avīm. Man ir vēl citas avis, kas nav no šīs kūts, arī tās man jāatved. Un tās dzirdēs manu balsi, un būs viens ganām pulks un viens gans. Tādēļ tēvs mīl mani, ka es atdodu savu dzīvību par avīm, lai to atkal iegūtu. Neviens man to neatņem, es to atdodu pats. Man ir vara to atdot, un man ir vara to atkal ņemt. Šo likumu es esmu saņēmis no sava tēva. Tā kunga vārds. Mēs Tev pateicamies, debesu Tēvs, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētīt mūs tos pārdomājot, ļauj katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt un atklāt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pēc baznīcas tradīcijas šo svētdienu mēdz saukt par labā gana svētdienu. Kā jau mēs to noteikti pamanījām, klausoties lasījumos, gan no vecās derības, gan arī nu pat no evaņģēlija. Šī svētdiena lieto pirmajā brīdī tādus ļoti vienkāršus un bērnišķīgus tēlus, lai beigu beigās caur tiem mūs novestu pie ļoti lieliem un dziļiem mūsu dzīves, mūsu esības noslēpumiem. Bet lai mēs varētu tā pa īstam satvert šīs svētdienas tematiku, ir svarīgi uz mirkli pievērst uzmanību tiem zīmīgajiem, ļoti interesantajiem, kolorītajiem personāžiem, ja tādrīk sacīt, ka šajā Jēzus līdzībā mūsu priekšā atklājas. Tad, kad mēs tos tā izjūtam un iepazīstam, tas palīdz mums nonākt līdz atziņai, par ko tad īsti Kristus runā. Un tas izejas punkts ir tas, ka Jēzus runā par avīm. Avis un ganāmais pulks. Un mēs jau tā viegli nojaušam, ka patiesībā ar to viņš domā mūs cilvēkus. Un ja tā, tad varētu likties nav pārāk glaimojošs šis tēls. Ir īpaši mūsdien emancipētajā pasaulē, kur mums patīk par sevi domāt kā par izglītotiem, zinošiem, spriest un rīkoties spējīgiem cilvēkiem. Jēzus runā par cilvēkiem kā par avīm, kas ganās Dieva zaļajās ganībās. Pie tam interesanti, viņš runā nevis par vienu āvi, tādā individualistiskajā nozīmē, bet viņš runā uzreiz par šo ganāmo pulku. Un tas nu modernajam cilvēkam ir divkārt apvainojums, pirmkārt uzskatīt sevi par āvi un vēl pie tam par daļu no kāda bara. Nu, tas ir galīgi pretēji tam, ko mēs gribētu par sevi domāt. Un tomēr būsim uzmanīgi. Patīk mums tas vai nē, cilvēks ir būtne starp divām pasaulēm. Būtne, kas vēl ar vienu atrodas ceļā. Jā, no vienas puses mēs varam piederēt pie brīvības, gudrības, patiesas cilvēcības sfēras. Bet no otras puses mēs neviens nesākam kā gatavi un nobrieduši cilvēki. Un ja mēs šo savu potenciālu neattīstam, tad jā, nu zināmā mērā mēs esam līdzīgi tādiem bara dzīvniekiem, kas dzīvojam un kaut kā eksistējam. Šis savus tēls runā par izejas punktu. Par to, ka būt cilvēkam, tas ir uzdevums, nevis kāds gatavs
dotums, ko mēs vienkārši saņemam. Un par to, cik grūti ir kļūt par cilvēku, runā tad tie nākamie tēli, cits par citu interesantāki. Jēzus piemin, piemēram, vilku. Vilkus, kas nāk un grib saplosīt avis. Varbūt pat precīzāks apzīmējums būtu tieši plēsoņi. Runa nav par vilkiem, bet plēsoņā. Par kādu agresīvu izpausmu. Un, ja mēs mazliet padomājam, no kurienes tad tādi vilki varētu rasties, mēs saprotam, ka arī tie ceļas no šī paša izejas punkta. Jēzus interesantā slēptā veidā grib sacīt, ka cilvēki vai šīs avis mēdz būt ne tikai nezinošas, naivas, sevī iegrimušas, bet dažkārt mūsos pamostās arī agresīvi impulsi. Nu tāds ļoti dzīvelīgs un dziļš egoisms, kur mēs pēkšņi saprotam, ja mēs reiz dzīvojam šajā pasaulē, mums taču ir brīnišķīga iespēja ņemt un baudīt un ņemt vēl vairāk nekā līdz šim. Un kādā brīdī šī naivā aitiņa pārvēršas par plēsoņu, kas ir gatava saplosīt visus sev līdzīgos, lai tikai varētu dabūt lielāku kumos. Ja atkal šis ir vecais stāsts par mūsu izaugsmu, par mūsu spēju un vēlēšanos dabiskās lietas sevī pārspēt. Jo vilks vēlreiz sacīšu nav nekas cits, kā avs, kas ir ļāvusies maldīgai sajūtai, ka laime un veiksme ir nodrošināma un iespējama tikai uz citu rēķinu. Un zīmīgs, starp citu, ka tāds patiesis egoisms, kur tu mēģini paņemt no šīs pasaules maksimāli daudz, šis impuls, kas tev saka, izmanto visus, ja nepieciešams saplosi un nostum malā tos, kas tev traucē, šī vēlēšanās dominēt, pārspēt, pakļaut un izmantot, no vienas puses attīsta cilvēkā noteiktas spējas. Vilks paceļas pāri avīm, un pelēkajam pūlim savā individualitātē un spēkā. Un vienlaiks mums nāks ar skumjām konstatēt, ka šī pacelšanās pāri vidusmēram vienmēr notiek uz ciešanu un netaisnību rēķinu. Vilks vai plēsoņa vienmēr meklē kādu, ko saplosīt. Tā ir viņa daba. Viņš dzīvo pēc principa vienmēr kāds ir vainīgs, vienmēr kāds patur sev to, kas pienākas man, vienmēr kāds ir nepareizs, vienmēr kādam jātop sodītam, un es zinu, kuri tie ir. Pie tam ar egoismu vai vilku mūsos ir mazliet līdzīgi kā stāstos par vampīriem. Jūs zināt, tajos tiek vēstīts, ka ik viens cilvēks, ko vampīrs sakož, pats kļūst par vampīru. Un tas ir ļoti zīmīgs tēls, ka plēsonīgums un ļoti egoistiska pieeja dzīvei ir ļoti lipīga. Jo tā, ka tu redzi, ka kāds egoistiski pakāpjas uz pārējo rēķina, tai skaitā tava rēķina, tanī brīdī tu no miermīlīgas aitiņas pats pārvērties par vienu plēsonīgu un savas tiesības aizstāvēt gatavu cilvēku. Un beigu beigās mēs varam redzēt ar savām gar acīm, tādu paradoksālu ainu, kā uz pakalna, tur ārēji skatoties vēl ar vienu ir sapulcējušās aitiņas, bet aiz šīm aitu ādām ir paslēpušies plēsīgi vilki, kas saspringti to vien dara, kā vēro pārējos gatavībā tūdaļ mesties virsū, ja kāds apdraudēs mani. Mēs esam gatavi ķerties otram pie rīkles, lai tikai mēs būtu laimīgi. Nu jā, jūs teiksiet, bet ne jau visi tā dara. Ir jau šajā pasaulē labi cilvēki, vai ne? Un tam, protams, jāpiekrīt. Par to runā nākamais ļoti kolorītais tēls – derētais gans. Ziniet, arī tas parasti jau nenokrīt no mēnesis, bet nāk no paša avju vidus. Bet tas, ko dara šis cilvēks, ir maķinīts smalkāks par plēsonīgo vilku.
Ziniet, viņš ir gatavs runāt par mīlestību. Viņš ir gatavs runāt par vērtībām. Viņš ir gatavs sludināt labas un vērtīgas lietas. Vēl vairāk viņš ir gatavs darīt daudz ko šķiet citu labā. Nu, rūpēties par tām pārējām avīm, vadīt viņas pretī labākām ganībām. Un tikai, varbūt viņš pats un Dievs, redz, ka visa šī ganīšana, šis pastorālais darbs, kā mēs svešvārdā varētu saukt, ir patiesībā vērsts uz viņa paša vēl ar vienu egoistisko vēlmju piepildīšanu. Redzi, tu vari mēģināt piepildīt savu egoismu ar to, ka tu visiem mēģini kaut ko atņemt, un tu vari paradoksālā kārtā mēģināt īstenot savu egoismu, izliekoties labs. Tāpēc tas nav īstais gans, bet derētais gans. Viņa ārieni atkal nesakrīt ar iekšienu. Viņš ir labs pret citiem, bet tikai tāpēc, lai par to viņu slavētu un viņš iegūtu no tā labumu. Un tas vienīgais brīdis, kad mēs šo nepatiesību ieraugam, ir tad, kad nāk vilks. Tad, kad nāk vilks, kurš ir gatavs uzbrukt šim labajam ganam. Tanī brīdī, kad labā gana personiskās intereses tiek skartas, visi viņa lielie vārdi par lielajām lietām, visi viņa cēlie žesti pēkšņi pazūd, un darētais gan stūdeļ atkāpis no visiem saviem principiem. To nozīmē šī viņa bēgšana vilka priekšā. Un beigās izrādās, ka viņš jau nespēja stāties pretī plēsoņas garam, tāpēc, ka kaut kādā ziņā viņš pats no tā nav brīvs. Un kā tas bieži dzīvē gadās, patiesībā līdz šim ir vienkārši izmantojis situāciju savā labā. Izliekoties par labu, viņš patiesībā ir bijis vēl plēsonīgāks vilks. Un tad, kad vilks sāk ārdīties, tad bieži vien tie labie gani tā brīnišķīgi pievienoja šiem vilka darbiem, jo apkārt esošās plosīšanās un cīņu ēnā tu vari vēl ar vien pabīdīt savas intereses. Tu vari vēl ar vien paņemt kādu aitiņu, ko sen esi kārojis, vai varbūt kaut kā pamanīties nostumt malā to, kas tev sen jau ir traucējis. Un to jau nedara es, to dara vilks. Es vienkārši pagriezu muguru, kaut kā neredzēju. Nu, tā mēdz notikt. Ne jau es. Un tad Jēzus runā par diviem citiem personāžiem. Viņš runā par labo ganu, kura raksturīga iezīme šajā Jēzus līdzībā ir viena vienīga. Sastopoties ar vilku, tas nebēg. Tas nekļūst par kaut ko citu, nekā tas ir bijis. Bet viņš nostājas pārējām avīm priekšā, tās aizsargājot, vai, ja gribat, tās patiešām vadot, ar savu piemēru, ar to, kas viņš ir. Nevis ar vardarbīgiem līdzekļiem, kļūstot par vēl vienu vilku, tikai šoreiz tādu, kas medī citus vilkus, no tāds vilku kanibāls. Bet viņš ir gatavs atdot sevi. Tas ir, ko Jēzus mums saka. Mēs varam kā cilvēki izaugt līdz tam brīdim, kurā mēs saprotam vienu neparastu atziņu. Ka tieši tajā brīdī, kad mēs rūpējamies nevis tikai par sevi, bet patiešām, nevis ārēji, bet patiešām mācamies mēģināt vismaz darīt laimīgus citus sev līdzās. Tas ir vienīgais brīdis, kad mēs to vilka impulsu sevī uzvaram. Labais gans necīnās ar ārējiem līdzekļiem, viņš cīnās ar to, kas viņš ir un kāds viņš ir. Un vēlreiz sacīšu fakts, ka vilks ir gatavs viņu saplosīt, liecina, ka patiesībā arī labais gans nāk no avju vidus. Un iespējams, vilks viņā arī neredz neko citu, kā vienīgi kārtējo naivo aitiņu, kura
šoreiz dīvainā kārtā nebēg, bet kaut kā stājas pretī un skatās tieši acīs. Un ja mēs kaut ko nojaušam no mūsu dzīves pieredzes, tad fakts, ka kāds no viņa nebēg un vienlaikus nepadodas vienu vilku, var ļoti spēcīgi samulsināt, jo viņš pēkšņi sajūt tajā, kas likās kā vienkārša auss, kaut ko pavisam citu, kādu pavisam savādāku garu un pieeju. Un dažos gadījumos viņš sajūtas tik dīvaini un tik nedroši, ka nered drošības labad aiziet asti kāštā pie iežmiedzes, jo tāda avs noteikti ir pilnīgi nenormāla, ja viņa plēsoņas priekšā izslēs un nāk pretī. Kas zina, ko no tādas var sagaidīt, tā droši vien vēl ļaunāk, nekā mēs visi kopā. Bet es, ko Jēzus atklāja, šī svalkā nianse, starpības starp to, ka mēs runājam par mīlestību, un mēs izliekamies ļoti labi, bet patiesībā to daram savās interesēs, pretstatā tam, ka mēs šo mīlestību iemiesojam. Un vēlreiz, pirmais un galvenais veids, kā šī patiesā mīlestība atklājas, ir tieši šis. Jēzus saka, labais gans, tas bija pirmais teikums, atdod savu dzīvību par aviem. Labais gans ir gatavs dot. Labais gans ir labs tāpēc, ka viņš nav padevies vilka vai egoista mēģinājumiem pasauli sadalīt divās daļās. Labajā un sliktajā, tajā, kas pelnījusi dzīvot un kura pelnījusi mirt. Viņš redz ik vienu āvi vērtīgu un viņš rīkojas saskaņā ar šo savu redzējumu. Un tanī brīdī, kad viņš uzdrošinās dot un atdot. Un pirmā brīdī mēs sastingstam šausmās, jo kurš gan grib atdot visu savu dzīvi. Tieši tanī brīdī, saka Jēzus, viņš visu atkal saņem. Labais gans atdod savu dzīvību, un viņš atkal to saņem. Un lai mēs saprastu, par ko šeit ir runa, mums ir jāpamana vēl pēdējais personāžs šajos Jēzus vārdos. Un tas ir kaut kas pavisam, pirmā brīdī neparasts. Kaut kas, ko Jēzus sauc tēvs. Jēzus runā par to, ka tajā, kā viņš atdod sevi, kā labais gans ir gatavs dalīties ar to, kas viņš ir, atklājas tēva bauslis. Tēva likums. Šādu bausli es esmu saņēmis no tēva, viņš saka. Bausli, kas saka, atdod visu, lai visu iemantotu. Un es vēlreiz sacīšu, ka tad, kad mēs to pirmoreiz dzirdam, mums tas liekas pilnīga mīkla, bet tas ir visas kristīgās ticības dziļākais noslēpums. Ja gribat trīsvienības noslēpums, jo mācība par Dievu, kurš ir trīs vienīgs, trīs personas, bet viena un tā pati būtība. Mums atklāja, ka par Dievu nav iespējams domāt un viņu nav iespējams īsti saprast nekā savādāk, kā tikai redzot mīlestības pilnas attiecības. Jo tas ir, kas ir trīs vienība. Tēvs savā mīlestībā visu ir atdevis dēlam. Dēls visu, kas viņš ir saņēmis no tēva kā dāvanu. Un mīlestībā viņš to nepatur sev, bet atdod visu atkal tēvam. Tēvs mīl dēlu. Dēls mīl tēvu. Šī dievišķā būtība vai mīlestība pastāv tikai un vienīgi procesā. Mīlestība nekad nav stāvoklis. Tas ir kaut kas tāds, ko tu nekad nevar noķert un teikt, tagad man tā ir. Tā vienmēr ir darbība. Un šīs darbības princips ir visu atdot. Lai cik tas ir biedējoši. Lai visu varētu saņemt. Trīsvienībā šī mīlestība visu laiku tiek nodota, ja tā drīkst sacīt pa apli,
šo trīsvienības personu starpā. Tēvs visu atdod dēlam. Dēls visu sevi ieliek un atdod svētajā garā. Gars visu sevi atdod atpakaļ tēvam. Un viss sākas no sākuma. Tā ir kā brīnišķīga deja, kā milzīga ātra plūsma. Tas viss notiek nemitīgi un nepārtraukti. Un šī plūsma viņus vieno. Un šī plūsma dara viņus spēcīgus. Un redziet, tāpēc beigās izrādās, ka šis naivais stāstiņš par avīm un vilkiem un tamlīdzīgām lietām runā par to, kā mēs varam būt līdzdalīgi pie Dieva darbiem. Vēl vairāk pie Dieva būtības šajā pasaulē. Un vēlreiz pasvītrosim atšķirību. Vilks, šis dabiskais plēsoņu un egoisms mūsos, vēlas saņemt, ņemt. Labais gans vēlas dot. Un tā starpība ir ļoti interesanta, jo vilks, kurš grib tikai saņemt, tikai baudīt, tikai pakāpties uz citu rēķinu. Viņš vienā brīdī atklāja tādu nepatīkamu lietu, ka viņa vēderā ietilpst salīdzinoši nedaudz. Nu, cik tad aitas tu vari tā apēst vienā piegājienā? Nu, lai kā tev gribētos, ka tev pieder visa pasaule, ka tu gribētu viņu apēst, ka tu gribētu viņu padarīt par savu, to nevar izdarīt. Un tās ir alkatības vislielākās mokas, ka tu gribētu visu, bet, diemžēl, tu nevari izlietot visu to, ko tu pat esi sagrābis. Tev apkārt ir gaļas kalni, bet vēderā jau viena alga nelien. Labais gans, turpretī visu, ko viņš ir saņēmis, zibenīgi dod tālāk. Un tā viņš nemitīgi atbrīvo sevī vietu kaut kam jaunam. Tā viņš var no jauna saņemt. Arī tā starp citu ir māksla. Bet viņš necenšas apēst visu pasauli tādā nozīmē, ka paturēt to sev un nevienam citam. Bet viņš izlaiž kaut visu pasauli caur sevi. Nekam nepieķeroties. Un reizē piedaloties pie šīs Dieva mīlestības dejas, pie šīs lielās plūsmas, kas viņu iekļauj pašā Dieva sirdī. Jā, tā mēs nonākam pie mūsu ticības lielā noslēpuma, pie Dieva atklāsmes cilvēku vidū. Tēvs kļūst redzams, tanī brīdī, kad mēs ieraugam labo ganu, āvi, kas nav kļuvusi par vilku. Bet iet pilnīgi pretējo ceļu, kas nepatur sevi sev, bet uzdrošinās dzīvot brīvu un drosmīgu dzīvi, iztukšojot uz brīdi savu trauku un vienlaikus tieši caur to viņu piepildot. Un redziet, tas ir zīmīgi, ka mēs par to domājam šodien, kad mēs draudzēji vēlamies svinēt diakonijas dienu. Jo diakonija nozīmē tieši šo lietu – mīlestību darbībā. Diakonija pirmā brīdī ir 100% došana. Un dažkārt uz to paskatoties liekas, man jau tā ir tik maz, kur tad no es vēl kādam varu dot. Bet paradoksālā kārtā, mācoties dot, mēs sākam iegūt. Jo, redziet, arī garīgajās lietās mēs varam kļūt par tādiem badīgiem vilkiem, kuri visu laiku grib saņemt un ņemt un sakamt un nolaiz lūpes un tad atraugājas mazliet, nu, un ko tad tagad jūs vēl mums piedāvāsiet? Kādas vēl lietas? Un beigu beigās, tu esi jau tik tālu pārsātināts, ka tev vairs neko negribās. Vēders ir pilns, sirds ir pilna, galva pilna. Un beigās neko vairs negribās. Un tad garīgā izaugsma apstājas. Garīgā plūsma iestrēkst,
jo nekas jauns jau nevar notikt, jo viss ir par daudz. Un tāpēc Jēzus dod ļoti svarīgu norādu. Viņš saka, ka tu vari uzturēt šo Dieva gara plūsmu sevī tikai tad, ja tu esi gatavs atdot. Pie tam pievērsiet ļoti svarīgu uzmanību. Nevis piespiedu kārtā. Tad, kad kāds no mums vienkārši atnāk un paņem, tad mēs esam upuri, tad tas nav mūsu nopelns. Bet tu atdod nevis tāpēc, ka tu nevari neatdot, bet tāpēc, ka tu to gribi brīvprātīgā kārtā. Un tā rīkojoties šādā diakoniskā mīlestības pilnā veidā kalpojot, mēs izlietojam savas spējas, jā, mēs iztērējam enerģiju, mēs sastopamies ar situācijām un likteņiem, kas liek mums uzdot smagus jautājumus, un pirmā brīdī tas ir zaudējums. Bet jau nākamajā brīdī mēs saprotam, ka tieši tas rada mūsos vēl lielāku patiesu izsaukumu pēc šīm garīgajām lietām, pēc Dieva tuvuma un pazīšanas. Tas, ka es esmu atdevis sevi, rada manī izsaukumu un piešķir garšu visam, ko es dzirdu, kas man tiek sludināts, ko es saņemu svētajā vakarēdienā, jo manī ir vieta, kas atkal grib uzņemt. Es esmu devis, un tagad es drīkstu saņemt. Un redziet, iemācīties to, ko Kristus vēstī šajā labā gana svētdienā, tiešām nav viegli. Dažkārt mēs mākam dot, bet nemākam saņemt. Arī tas ir traģiski. Tu atdod visu sevi, bet tu esi noslēgts un nevar uzņemt. Bet mums ir jāatceras šis svarīgais princips. Mīlestība ir kā gaisma. Un jūs zināt, ka gaisma ir vienmēr kustībā. Gaismas vilnis vai daļiņas nekad nevar pilnībā apstāties, jo, ja tās apstātos, to vienkārši vairs nebūtu. Gaisma vienmēr pārvietojas ar konstantu ātrumu. Gaismas ātrumu. Un tikai tad, ja tā pārvietojas, tā ir gaisma. Tieši tāpat arī mīlestība. Nekad nevar apstāties. Tā vienmēr skrien ar savu mīlestības ātrumu. Un ja mēs gribam būt pie tās līdzdalīgi, tad tikai vienā veidā, ļaujot tai skriet cauri mums. Un tad cauri mums šī gaisma iet un plūst, un tā apgaismo mūs, un tā sasilda mūsu sirdi. Tas ir diakonijas, bet vēl vairāk. Tas ir paša Dieva noslēpums. Āmen.